Uz Brazīlijas varas iestāžu pleciem gulstas pavisam drūma nasta, noskaidrot, kādēļ no debesīm gaišā dienas laikā nokrita vietējās aviokompānijas lidmašīna, laupot 61 dzīvību. Sociālajos medijos izplatītajos dramatiskajos kadros redzams lidmašīnas kritiens, bez redzamām liesmām vai dūmiem. Es dzirdēju ļoti dīvainu trokšņu no lidmašīnas. Tad es izgāju ārā un redzēju, ka lidmašīna ietriec smājā pavisam netālu no manām mājām. Drīz pēc tam melni dūmi. Man bija bail, jo avārijas vieta bija tik tuvu manām mājām. Kad mēs atrodam līķi, kas joprojām atrodas starp gaisa kuģa atlūzām, identifikācijas komandas ierodas notikuma vietā. Tad viņi fotografē savāc pēc iespējas vairāk pierādījumu par upuri, lai identifikācija būtu pēc iespējas precīzāka. Sanpaulu mērs apstiprinājis, ka tā dēvētā lidmašīnas melnā kāsta jau nodotu ekspertu rokās, lai noskaidrotu avārijas iemeslus. Ziņots, ka lidmašīna strauji zaudēja augstumu, īsi pirms bija plānota tās nolaišanās lidojumā no Kaskavelas uz Sanpaulu. Brazīlijas civilās aviācijas aģentūra vēsta, ka lidmašīna uzbūvēta 2010. Gadā un bijusi labā tehniskajā stāvoklī. Lidmašīna nokrita dzīvojamajā rajonā, taču uz zemes neviens nav cietis. Man nepatīk lietot terminu spekulācija, bet ir pāragri, ko teikt. Pagaidām zinām, ka lidmašīna nesazinājās ar kontrolas aģentūrām, ka ir bijusi ārkārtas situācija. Visiem četriem apkalpes locekļiem, kas avārijas brīdī atradās gaisa kuģī, bija atbilstošas licences un kvalifikācija. Paula Koškina, Latvijas televīzija.